Bisnieku māju pagalmā jeb pasteļiņu muzejā lielā diena tiek svinēta vairākas reizes, bet katra tā pa īstam. Jau 6. Gadu pasteļiņu muzejā darbojas salgriežu skoliņa, kurā apgūst gan olu krāsošanas, gan maizes cepšanas māku un, protams, dažādas spēles un rotaļas. Interesi par senlatviešu tradīcijām tikai augot. Plašāk TV spektrus. Pa garu alēju uz pasteriņa muzeju lieldienu rītā nāk veci un jauni. Vieni mērojuši tālu ceļu, citi tepat no kaimiņu pagasta, bet visiem ir kopīga vēlmes sajust senot tradīciju garšu. Ko tad jums nozīmē lieldienas? Ko jūs par... ar ko viņas asociējas? Ar agru rītu, vai ne? Katru gadu mēs pirms saulēku braucam uz avotiņu mazgāt acis. Šogad braucām uz upīti, kas ietek jūrā. Jau pavisam drīz katrs ir atradis vēl kādu nodarbi, kas senos laikos bija pašsaprotama. Vieni apgūst senās rotaļas un neaizmirst par izšūpošanos, bet citi rūpējas par lieldienu kārumiem. Tas ir tā kā paaudzēs, ja to es, piemēram, es domāju, ja senči to ir darījuši, un tad principā, teiksim, ja mammas to dar, un tad tālāk, mēs to darīsim, tas ir vairāk no ģimenes atkarīgs droši vien, jā, ka tad vienkārši tas tā ir nācis no vecākiem, vecvecākiem. Sendienās galds lieldienās bijis vistukšākais, jo pavasarī klētīs un apcirkņos nekas daudz nebija atlicis, tomēr bez maizes neiztikt, un te nu katram ir ļauts izveidot savu kukulīti un ielikt tajā savu mīlestību. Protams, varbūt to var iztūkot kā tādu, tādu nostaļģiju varbūt vai vēl kaut kā tam līdzīgi, ja, bet īstenībā tā garša tomēr atšķirās. Latvisko tradīciju apgūšana jeb saugriežu skoliņa pasteriņu muzejā notiek jau 6. Gadu, un interese tikai pieaug. Visas paaudzes īstenībā, gan vecākā, gan vidējā, gan jaunākā kopā. Un tad katrs mācās kaut ko citu, ko viņš nav zinājis. Vai arī, jā, es kādreiz to darīju, jā, man tā bija. Tas vienkārši tā kā kopības sajūta, un mazie mācās no lielajiem. Nereti gadoties arī tā, ka vispirms bērns saugriežu skoliņā bijis kopā ar klasi, bet pēc tam šurp atvedis savus vecākus. Un tas vieš cerību, ka nākamajos svētkos kāda senlatviešu tradīcija tiks godā celta vēl kādā ģimenē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.